maz uzmanību. Tātad tu tūliņā sekos noslēgumu vārdu pusdienas un vispārējais. Vakarī. Mazu mirklīti vēl burtiski 3-4 minūtes apmēram. Tātad sekos drīz noslēgumu vārdu. Es gan tagad gari neizplūdīšu, bet es pastāstīšu vēl par vienu iniciatīvu, kurai arī būtu ļoti nepieciešams atbalsts. Šeit bija, bet nu, to es tiešām burtiski trīs teikumos. Tātad jūs nu, dzirdējāt par šo jauko kustību, kas atjauno šīs mājas, lai viņas neaiziet zudumā. Bet arī pat laikā ļoti daudz mūsu tiešām vērtīgas celtnes ar kultūru vēsturisku nozīmi šobrīd jau ir tādā situācijā, ka viņas nu, gandrīz vairs nav iespējams pacelt īpaši Latvijas laukos, tāpat arī dažādās Rīgas nomalēs. Bet katra no šīm ēkām patiešām ir unikāla, un šīs ēkas zaudējot, mēs zaudējam ļoti lielu daļu no savas pagātnes. Mēs ļoti daudz ko no savu kultūras mantojumu. Jā, tieši tā no savu mantojumu. Tāpat šie vecās paaudzes cilvēki ļoti daudz atmiņas glabā vērtīgas, ko būtu svarīgi mums iemūžināt. Tieši tāpat arī šie senie kultūrauki, kas vēl dažos gan dārziņos, gan pie vecām lauku tantēm, šie joprojām ir saglabājušies, kas arī ļoti strauji iet zudumā. Un tāpēc visi šīs kustības ietvaros, es noteikti gribētu aicināt visus, kam tas ir iespējams, vai kā savu vaļas prieku, vai dodoties pārgājienos, aizbraucot uz savām dzimtas mājām, tomēr noziedot nedaudz laika, nofotografēt kādas senas mājvietas, aptaujāt kaimiņu tantu par šiem seniem kultūraugiem, ja ir vairāk laiks ierakstīt kādu cilvēku atmiņas arī diktofonā. Un mēs šīs Rīgas pārmaiņu iniciatīvas ietvaros veidosim arī datu bāzi, kur visi šīs ziņas apkopot. Mums ir šobrīd arī telpa mākslinieku nama pagrabiņā neliela, kur mums ir tāds kā centriņš, un tur glabāsies šī kopējā seno mājvietu datu bāze. Es ļoti atvainojos par nepieteikto prezentāciju iepriekš neplānoto. Tā ir tagad lūdzu noslēgumu vārdu. Paldies, Jāni. Nu, lūdzu noslēgumu vārdu nebūs. Es vienkārši tagad aicināšu visus uz zupu, jo zupa ir gatava. Un pēc tam mēs varētu, es domāju, tas būtu ļoti jauki, ja mēs pēc tam varētu arī 6 minūšu grupu darbu izvērst un paskatīties, kas mums tur sanāks kopā, kāda ķīmija un pēc tam jau neformālā daļa. Noteikti. Jā. Liels paldies. Jā. Es vēl tikai pateikšu, ka šitas viss materiāls būs atrodams kanālā Free Latvia YouTube. Jā? Es viņu sapumpēšu iekšā un tad var visi pārējie arī uzzināt viss šīs skaistās iniciatīvas. Tie, kas vēlās ļoti veselīgi dzīvot, iemācīšu vienu ļoti interesantu recepti, kādā veidā mēs tagad ziemas augstumā, kad ārā nekādi īsti prātīgi zaļumi vairs nav, tikai siltumnīcās izmocīt lociņi, varam tomēr uzņemt ļoti vērtīgas pilas, izmantojot mūsu pašu priežus, ko es tāpēc šeit paralēli visā notiks priežu kokteļa gatavošanas meistarklāsa. Es vēlās un nāk piepietroties. Nu, varam!